Došu piespēju, lai mīlam. Viss labi. Raidījums Bumbu grozā ir atpakaļ ar mani, Emīlu. Liels paldies Martam par iepriekšējā raidījuma vadīšanu. Šajā reizē iepazīsimies ar fiziskās sagatavības treneri Ingu Dzeni, kā arī ieskatīsimies, kas noticis Baltijas jūras kausa izcīņā. Raidījuma ievadā ielūkosimies Baltijas jūras kausa izcīņā, kas tradicionāli risinās jaunā gada pirmajās dienās Tallinā, kur dalību ņem Latvijas, Igaunijas, Somijas un Zviedrijas U16 un U18 izlases gan pušiem, gan meitenēm. Šis turnīrs vienmēr ir bijis kā neliels atskaites punkts pirms gaidāmajiem Eiropas čempionātiem jauniešiem, kur risinās vasarā. Vēsturiski esam varējuši lepoties ar rezultātiem un ar pozitīvi esam vērot spēles šajā turnīrā. Šogad, Covid apstākļu dēļ, turnīrā nepiedalās Zviedru komandas. Tamdēļ organizatoriem bija jāmeklē komandas, kas aizlāpītu robus. Talkā nāca U18 vecumā Čehu puiši, ko arī svinēja uzvar turnīrā. Mūsu U18 izlasē ne tas veiksmīgākais gads, abās spēlēs piedzīvot zaudējumu un neņemt trešā vietu. Vissekmīgāk šī gada turnīrs izvērtās U16 vecuma meitenēm, kuras izcīnīja trīs pārliecinošas uzvaras, triumfējot savā vecuma grupā. Samērā sekmīgs turnīrs izvērtās U18 vecuma junioriem, kurām divas uzvaras trīs spēlēs ļauj braukt mājās ar sudrabu, kamēr U16 karatiem nācās samierināties ar vienu uzvaru trīs spēlēs. Inga Dzene, Valmieras patrioti, kur jau no bērna kājas ir bijusi sportā. Absolvējis Valmieras Pārgaujas ģimnāziju, vēlāk ieguvusi arī maģistra grādu Latvijas universitātē, šobrīd ir vispārējās fiziskās savarības treneri Valmieras basketbolā. Renēt jauniešu Spertānu Valmieras basketbola skolā, kā arī mocīt svaru zālē Valmiera Glāsvijā komandas spēlētājus, sagādā viņai prieku un gandarījumu. Pēc nelielas iepazīšanas skatāmies, kas pašai Ingai ir sakāms par nokļūšanu un būšanu sporta dzīvē. Kā sākās tavs ceļš sportā no bērnības kājas? Ar ko tu sāki varbūt nodarboties vai kā vispār viss tev izvērtās? Mana dzīve jau sākās, varētu teikt, stadionā šeit, Jāņa Deliņa stadionā, jo mani vecāki, mamma, tētis un arī auģitāvs ir vieglatlētikas treneri. Un tā kā jau no pirmajiem soļiem, gan jau arī ratiņos guļot, es te pavadīju visu savu laiku brīvo. Un pati arī līdz ar to nodarbojos ar vieglatlētikas skolas laikā, jo nebija citu variantu. Uzreiz jau tajā vecumā varbūt bija kaut kas tāds, ko citu gribēju pamēģināt, bet jau, tā kā tu saki, šūpulī gan rīzā ielic, ka tu būsi vieglatlētis, nezinu, skriesi, leksi. Jā, mani vecāki bija pietiekami gudri un viņi man īstenībā ļāva izmēģināt arī citas lietas. Es gāju peldēšanā, tajā pašā basketbolā esmu trenējusies arī pie Evijas Brokāns. Tad, kad jau trenējos vieglatlētikā, bija arī tādi periodi, kad Evija man ņēma kaut kur uz kaut kādām spēlēm līdz tīri konkrētiem uzdevumiem, kā vākt atlicošās bumbas, jo es lecu augstlēkšanu, man tad varbūt bija kaut kādas priekšrocības tajā ziņā, bet nu, arī pamēģinot tās citas lietas, nu, jebkurā gadījumā es tāpat atgriezos pie tās vieglatlētikas. Un sanāks reiz pēc vidusskolas vecums, tajā laikā jau arī zināja, kad iesam mācīties par to, vai kā izvērtās pēc vidusskolas šajā gadā, kad jaunietim jāizvēlās, ko tad īsti tālāk nākotnē darīt? Interesantā kārtā vidusskolā es biju 100% pārliecināta, kad es par treneri neiešu mācīties, jo tā bija visa mana dzīve un es ar to biju uzaugusi, ar visām sacensībām, aizpildītām nedēļas nogalēm, darbu vēlos vakaros. Tas nebija galīgi tas, ko es gribēju. Skolas laikā, vidusskolā es pievērsos arī vairāk tādām ārpus klases pasākumu vadīšanām un skolēnu domai. Un es vispār domāju, ka es iešu kultūras koledžu, bet braucot uz Rīgu, es iesniedzu dokumentus arī LSPA, Latvijas universitātē un tajā kultūras koledžā. Bet tajā dienā man pietrūka bildes un es domāju, ka es braukšu nedēļu vēlāk uz to kultūras koledžu. Bet nedēļu vēlāk jau man Latvijas universitāte paziņoja, kad es esmu uzņemta un man ir stipendija. Un kaut kā tas viss sakārtojās, tajā brīdī man likās, ka laikam tomēr tas būtu labākais variants, kur iet mācīties. Tajā laikā, kad tu mācījies noteikti kādas prakses lietas, kas bija tas, ko tu sāki pirmo trenēt? Pirmie cilvēki varbūt vai pirmie bērni vai kas bija tas, ar ko tu sāki tā kā savu skolotāju, teiksim, tā gaita? Nu, protams, jau mācoties bija tā, kad man auģitāvs Raitis piesaistīja pie vieglatlētiem kaut kur padarboties. Bija arī tā, kad nometnēs es piedalījos, brauc pat uz Cēsīm pie
Zanas Rozītes Dāvim Rozītim mammas pie viņas meitenēm vasarā darbojos. Pastrādāju ar florbolistiem, kas arī bija fizisko sagatavotību, bet tas pirmais darbs, vēl jau mācoties, sāku strādāt šeit sporta un veselības studijā Vingrotā. Un tas bija mans tas pirmais darbs, kas arī nebija slikts, un no tā kaut kā pakārtojoties papildus lietas ar to fizisko sagatavotību noveda arī līdz basketbolam, tā nopietnākā līmenī. Ja mēs sākam runāt par to basketbolu, tad kā tieši tu šeit nonāci, tad tieši Valmiera sanāk. Valmiera arī bijis pagaidām tavs basketbolā vienīgais. Jā, vienīgais. Un mans mērķis arī nekad nav bijis kaut ko ļoti mainīt, jo es esmu liels šīs pilsētas patriots. Pirmais klubs bija BK Valmiera. Šī man ir 8. Sezona basketbolā Valmieras. Un tad, kā jūs minēja, Raicis Auģitēvs, viņš bija arī ļoti ilgus gadus fiziskais treneris Valmieras basketbolistiem. Mēs uz basketbola spēlēm gājām jau, nu, nezinu, 6. Klases. Un, kad es trenējos vieglatlētikā, viņi tepat paralēli vienmēr trenējās un darbojās. Es ar viņiem kopā uzaugu. Atceros, ka Sāns Amoliņš, Roberts Zēle, Gatis Melders, kas tagad ir mani kolēģi, kad es par viņiem panoju, kad viņi spēlēja Valmieru Ujienu, Valmieru Piens tajās komandās. Un tad bija tā sezona, kad viņš man īstenībā vairākus gadus piedāvāja, lai es viņam eju palīgā. Bet viņam bija arī labs fizioterapeits Jānis Petrons tajā laikā, ar ko viņu labi sastrādājās. Bet viņš aizgāja uz VEFU, un tad es izdomāju, ka es tam Raitim palīdzēšu. Bet tas bija pat tā diezgan brīvprātīgi. Es biju komandā, bet nu, es nevarētu teikt, ka tas man bija tāds algots darbs. Un tajā sezonā, tā bija tā pirmā sezona, bija daudz spēlētāju, ar jaunu spēlētāju, ar perspektīvu nākotnē, kā piemēram Aigars Šķēle, Mārtas Vītols, Kristaps Dārgais. Varbūt tas rezultāts beigās nebija tik labs, bet es daudz iemācījos, sapratu vispār, kā tas viss process tur kopā, tie fiziskie treniņi ar to basketbolu grafiku, basketbolu treniņiem, spēlēm, viss liekās kopā. Kaut kā ar tiem čaļiem tiku galā, un pēc sezonas man uzreiz Mārtiņš Bērziņš piedāvāja nākt uz pilnu slodzi pie komandas, kas nākošā gadā jau bija Valmiera Ordo, ar lielām ambīcijām, ar ļoti labiem spēlētājiem, un tā arī nopietnāk sākās, jā, tas ceļš tajā basketbolā. Valmiera Ordo, tu jau ierunājies. Tev arī medaļas tā mājās? Tas vienīgais zelts kaut kur ir tev, un tu arī jā, pie tā, man viņš tā vienīgais stāv. Zelts bleķīši, kas Valmierā šobrīd ir, jā? Stāv mājās. Nekarājās pie sienas, varbūt visu apskatē viņš stāv. Es mēģinu tā nedzīvot vēsturē. Es uzskatu, ka mums vēl daudz citu sasniegumu ir priekšā, bet viņš ir, jā, tas vienīgais, tas zelts šobrīd. Šobrīd tava ikdiena, no kā tā sastāv? Kāds ir varbūt tavs tas dienas grafiks kā fiziskās sadarbības trenerei? Man katra diena ir savādāk. Pie lielā kluba es ierodos konkrēti uz saviem tiem treniņiem. Es nevaru pie viņiem visu laiku būt 100% klāt un esmu, protams, spēlēs un atbalstu viņus. Bet man daudz lielāko daļu darba aizņem tieši Bertāna skolas audzēkņi. Manā pārziņā, nu, šobrīd es esmu viens fiziskais treners uz visu skolu. Es nākotnē domāju, ka mums būs vēl papildu spēki, tad varētu teikt, ka no 7. Klases un visi vecāki līdz pieaugušam vecumam, tos es satieku regulāri katru nedēļu. Pie manis ir treniņi atsevišķi un pie jaunākiem, kas ir 6. Klase un jaunāki, jau pašas pirmās grupas. Pie tiem es vairāk esmu tā kā viesis, arī nu, kad es aizēju kaut un varbūt parādi tiem treneriem palīdz, kā kaut kādus tos pamatus ielikt. Bet, nu jā, un tā diena sastāv, nu, saku, katra diena ir savādāk. Nu, pieņemsim pirmdiena. Tipiska pirmdiena būtu tāda, kas pieceļos sastādu konkrētu plānu lielās komandas treniņam. Tā, kad lai visiem tas ir redzams, ka viņi visi zina, un mums tas plāns visiem ir priekšā. Ir tas lielās komandas treniņš no rīta, pēc tam pusdienas. Tad es dodos šeit uz Jāņa Deliņa stadionu, jo man ir
viena vieglatlētikas grupa, kur ir tikai mani audzēkņi, ko es atļaujos arī patrenēt. Un tad es dodos atkal uz Olimpisko centru. Pirmdienā tad man ir 5. 6. Gadi un LBL 2, kas ir 4. un 3. Gadi. Un tad darba diena beidzās 9. Vakarā. Nākošā dienā jau ir, nezinu, cits grafiks. Cik bieži tie pamatskolas bērni, piemēram, nāk, cik viņiem tā noslogotība liela ir tiem fiziskie treniņi, cik reizi nedēļā viņiem ir vai cik bieži to ar viņiem tiecies? Obligāti ir vienreiz nedēļā. LBL 2 treniņi ir biežāk, bet tur mēs pakārtojam viņus pēc spēļu grafika. Kad ir vasaras starpsezona, pirmssezonā, tad it kā ir visgrūtākais laiks fiziskam trenerim, jo tad man ar viņiem ir katru dienu tie treniņi. Viņiem ir katru dienu gan fiziskais treniņš, gan, pieņemsim, vakarā ir basketbols. Bet interesantā kārtā man tā pirmssezona, lai arī viņa fiziski ir grūtākā, man viņai ir vismīļākā, jo tas ir tas mans darbs. Tāds, kad mēs tiešām ieliekam to pamatu, un man tajā laikā patīk arī mainīt vietas. Mēs varam trenēties arī šeit stadionā vai daliņu pludmalē, zālē. Tie treniņi var būt daudzveidīgāki un arī skolēnu brīvlaikos. Protams, arī ir vairāk tie treniņi tiem jauniešiem. Bertāna basketbola skola. Kā tu šajā vispār nonāci? Vai tas bija tāds saikne kopīgi, jau ka tu biji Valmierā, vai tu tiki uzaicināta? Kā tas viss notika? Nu, jā. Tas viss īstenībā ir pateicoties Robertam Zēlēm, arī pat pirms Bertāna basketbola skolas. Viņš bija iniciators, kas piesaistīja to fizisko treneri jau sporta skolā, kad vēl bija basketbols tieši. Viņš bija tas, kas aicināja un lūdza paņemt mani tā kā klāt pie basketbolistiem. Un sanāca tajā gadā, kad Ordo beidza to savu pastāvēšanu un bija iespēja piedalīties tajā LBL 1. Tajā brīdī jau mums veidojās jau tas, kad ir tie fiziskie treniņi ne tikai tiem tai pieaugušo komandai, bet arī visiem jauniešiem jau uz leju. Varbūt nebija tās mazākās grupas. Nu, šī gada ir jau tādas sistemātiski, jau mēs sākam veidot kaut kādu to sistēmu un skatījumu uz nākotni jau no pašiem mazākajiem. Bet tas bija laiks jau, kad jau es pieslēdzos jau pie jaunākām grupām. Valmiera, šī pilsēta, kas ir šeit labāk nekā citās, varbūt Latvijas pilsētās, kā tu var trenēties? Mēs jau esam Jāņa Daliņa jaunajā manēžā, vai ne? Man tas ir, kā tu varbūt reklamēt, nezinu, vai pasniegtu, kāpēc Valmiera ir tā vieta, kur labāk ir nonākt? Pirmām kārtām tas ir mans mājas, tā varbūt ir labākā pilsēta man. Šeit ir, nu, nevēlti, mēs tikko dabūjām apbalvojumu, kā pašvaldība, jo mums ir ļoti laba sporta infrastruktūra, mums ir peldbasens, mums ir universālās zāles, mums ir Jāņa Daliņa stadions, kur arī ir spēka zona, ārā stadions, iekšā manēža, labākā Baltijā. Arī sadarbībā gan sporta skola, gan Bertāna skola ir izveidots sporta veselības centrs, kur bērniem ir pieejami fizioterapeuti un sporta ārsts, kas ļoti palīdz treniņu procesā izvairīties no kaut kādām traumām un arī, ja tādas ir, ātrāk tikt atpakaļ. Daudz iespējas arī ārpus šīm būvēm ir, tepat ir sajūtu parks, kur ir seriāli skrējieni, Daliņu pludmali, ko man personīgi patīk izmantot, un tas pats skateparks jaunais uzceltais, kur var bērni atpūsties. Mums ir arvien vairāk vietas, kur arī ārpus treniņu procesa aktīvi pavadīt brīvo laiku. Tie paši Bertāna laukums tepat. Kāds ir tavs skatījums nākotnē par Valmieru? Ko tu varbūt vēlēsi sasniegt ar Valmieru? Kādi ir tavi nākošie mērķi, kurus tu gribi atklāt? Mans galvenais mērķis laikam ir, ja skatās uz lielo komandu, sezonas ir dažādākas. Un arī man ir bijuši ar lielo komandu tie rezultāti dažādāki. Protams, augstvērtīgāki rezultāti, prieks un gandarījums par to.
Bet man vairāk prieku rada tieši tā jaunatne, ka mēs no tās jaunatnes kaut ko izveidojam tādu, kas aiziet tālāk. Nu, tas pats Dāvis Bertāns, es viņu atceros mazu šeit Valmierā, ka viņš trenējās un tas ir sasniedzams. Viņš ir NBA un arī tā jaunatne, kaut vai nezinu, ka mēs tiekam izlasēs katrā vecuma grupā, kas tagad jau arī sāk īstenoties. Pēdējie mums ir Everts Eglīts un Roberts Vēvers. Un tālējoši arī pēc tam, nu, tie bijušie audzēkņi, ja viņiem tas ir atspēriena punkts nākotnē, arī kaut kādi lielāki klubi un labāki līgumi. Kādi varbūt tev spilgtākie mirkļi ir bijuši, ko tu atceries? Nu, it kā teorētiski man vajadzētu teikt, ka šis zelts ar ordo, bet vairāk man sirdī varētu teikt, kad mani audzēkņi Ojārs Bērziņš, Dāvids Vīksne un Andrijs Miška, tajā gadā arī Valters Vēvers izcīnīja sudrabu U18, jo tas bija tāds, kad šie bērni tajā brīdī bērni, nu, jo viņi ir pieaugušie. Bija vairākas gadus pie manis un es viņus tā kā biju izaudzinājusi un es atceros tos pirmos dankus, ka mēs filmējām, ko viņi taisīja un tad tās emocijas, kad viņiem izdevās tiešām sasniegt šo augstvērtīgo rezultātu. Varbūt ir kas tāds, ko es varētu izdarīt vai tu varētu man parādīt, kā ir nedaudz sagatavoties šim visam, nezinu, ieiet iekšā vai ir iespējams? Varam mēģināt, izturēsi. Sāksim ar pietupieniem, līdz zemē noliks ripu, kājas vērsts uz āru un gar sevi ātri uz augšu. Uztais man 10 pietupienus, uz augšu izelpa, malacis ļoti labi tev sanāk, mierīgā klejā, aši uz augšu. Bija 10 jau, es neskaitīju. Es arī ne. Gan jau. Tagad uzlaks man uz šīs kastes. No vietas. No vietas. Bez solīšu. Labi, pirmo var paņemt ar solīšu. Jā. Labi, malacis un let's go. Nākošo. Nekur nekas nav pazudis. Nākošo no vietas, tāpat kājās iztaisnojies. Oh, jā. Uzreiz aši kājās jātiek augšā. Labi, un trešo no vietas kājās ātri iztaisnosies, jo tu paliksies uz augšu. Hop! Labi! Gandrīz tikai nokriti. Labi, tas ir sākums. Turpinam. Basketbols esi bijis aizsardzības stāju zinu, okay. Soju zinu. Aizies ar to ripu pie krūtīm līdz zeltenai atzīmei, atnāksi atpakaļ. Tā, man būs jābrauc mājās pēdējais, es nevarēšu paspiest, tas ir skaidrs. Tas, ka es kādreiz esmu basketbolu spēlējis. Pēdējiem jau tikai pēdu vajag, neuztraucies. Ej, mierīgi. Tagad ripu noliec. Un tempā slaidiņi. Tur leciens pie dzeltenās, slaidiņi, leciens. Tā kā uz slaidiņu priekš šitie? Nē. Vai kurs? Tā arī labi, sāniņš. Vienkārši ar sānu tāpat. Asi. Leciens. Leciens. Ko tu tur pa leju? Mums uz grozi jāiet. Leciens. Čuk. Vēlreiz. Lai ir. Hop. Asi. Un skrien prom. Šitās zini, kas ir? Nu, es Staņislavs Olijārs viņam leti pāri. Skrien, barieris skrien. Ok. Bet basketbolist arī īpaši priecīgi parasti nav, kad viņas tiek izvilkt. Neuztraucies, mēs viņas neliksim, par to viņi parasti ir saskumuši. Bet izkāpsim tā, lai tur skrieno, tā kāja ātrāk ceļās un ātrāk tiek uz priekšu. Okay. Izkāps tentiņā viena, otra. Es līdz galam izeju un tu rokas līdzi strādā atsparīgi, kārtīgi celīts augšā. Ļoti labi, kaut kāds pamats ir bijis. Pāris gadus to nebija darījis, bet nu... Jā, okay. Un otru sāniņu, tieši tāpat.
Malacis ļoti labi. Var nākt arī pie mums spēlēt. Trīs pakas mēnesī tas nāku. Zvanas man. Saprotu, ka visas iespējas man basketbolā ir atgriezties. Jā, noteikti. Inga, tev kā galvas sagatavot fiziskās savības trenerai. Kas ir tas, lai, ko tev novēlēt? Tā kā nākotnē, kas tev lai izdodās uz parasti spēlētājiem, tur novēl uzvaras un tā, kas ir tev, ko man tu gribot? Nu, noteikti, ar, man arī uzvaras. Tu esi tik pat priecīgi, ka spēlētāji, kad viņi izcīna uzvaras. Nu, bet, protams, tās ir arī manas uzvaras. Tieši to es ar tev novēlu uzvaras, lai nāk. Liels tev paldies par sarunu, liels tev paldies par treniņu un lai viss izdodās. Paldies! Šajā rēdījumā tas arī viss. Esam veseli un turpinam baudīt ziemu. Tiekamies jau nākošajā nedēļā. Atā!